Meistarklasa degustācija norisinājās Valmieras tehnikumā, kur vairāku sēdienus no Zandarta baudīja Valmieras un apkārtējo novadu gardēži, turisma, attīstības, izglītības un citu jomu pārstāvji. Ideja par to, ka Valmiera un tās apkārtni turistiem varētu būt atpazīstama ar Burtnieka Zandartu, radās šefpavāram Ērikam Dreibantam, jo tieši ar to viņam pašam Valmieras puse asociējas. Uz Valmieru atbraucot pirms daudziem gadiem, kad iegāja rādes vārtos, Kroderis ienāca un teica, man kā parasto Burtnieka Zandartu, manuprāt, nu, ja Kroderis ir tāds Valmieras simbols, un ja viņam Zandarts bija kāds tāds, nu, viens no iecienītākajiem ēdieniem, tad viņš arī varētu būt, manuprāt, valmieriešu viens tāds lepnums. Popularizējot Zandartu kā vienu no īpašajiem Valmieras puses produktiem, šefpavārs viesiem pasniedza sālītu Zandarta fileju ar priežu, čiekuru sīrupu, zaķskābenēm un spārģeļiem, Zandarta un vēža zupu un ceptu Zandarta fileju ar brekša kroketi, nātrēs glazātiem jaunajiem burkāniem un skābeņu mērci. Ņemot vērā, ka šobrīd Burtniekā vēl gan ir Zandartu makšķerēšanas liegums, tas spēkā līdz 31. maijam, meistarklasē izmantots Peipusa ezera Zandarts. Šefpavārs gan norāda, garšu tas nemaina. Tā pat zivs ir viena arī no manām mīļākajām saldūdens zivīm. Viņa ir maiga, nav daudz asaku, nu jā, un ļoti, ļoti garšīga. Zandarts esot viegli pagatavojama zivs un veidu, kādos to pasniegt jau vēl daudz. Meistarklases dalībnieki arī interesi noraudzījās, kā tā tiek servēta uz šķīviem, un, protams, neizpalika arī jautājumi par pagatavošanas noslēpumiem. Ar Zandartu tā, ka viņi diezgan ātri iesālās, un kad vispār zivis sāla, tad sabēr tā diezgan daudz un atļauj kādu pusstundu, cik tā zivs paņem pretīm, cik paņem, pārējot, tad nokisa nosaliek un atstāj, jā. Pagatavot ēdienus no Zandarta šefpavāram palīdzēja Valmieras tehnikuma audzēkņi. Viņi atzīst, tā ir vērtīga pieredze, kaut uz neilgu brīdi padarboties kopā ar savas jomas profesionāli. Arī tehnikuma direktors piebilst, tagad skolas materiālā bāze ir pietiekami labā līmenī, lai šāda veida sadarbību ar augsti kvalificētiem speciālistiem turpinātu. Kā jums ir? Ir karsti? Jā. Jā, tad beram iekšā. Patīkam, kad uzaicināja skolotāji mūs uz šo tā kā pasākumu. Tā, kā lai pasakt, tā interesanti, viņš dod daudz pastāstu visu tā sīkāk un tad ātri var visu tā iemācīties. Tas tiešām ir liels ieguvums, jo mēs varam izdarīt šodien šeit tādas lietas, ko ikdienā mēs izdarīt nevaram. Jo praktiskajās apmācībās šāda augsta līmeņa ēdieni un nav programmā, un arī programmā viņi būtu, bet vienkārši mēs nevaram tos realizēt. Bet par to, vai Burtnieka Zandarts varētu būt Valmieras un apkārtējo novadu atpazīstamības zīme gastronomijas turismā, meistarklases dalībnieki atzina, to rādīs laiks. Tā ir reklāma, pie kuras vēl kopīgi visiem jāpiestrādā, taču kā loms gan, tas Burtniekā ir iecienīts. Burtnieks jau piedāvā daudz dažādas zivs, un tas pieprasītākās ir līdek, breks un zandarts, un kā jau mēs ievadā dzirdējām šefu vārdus, vai ne, tad zandarts ir viens no tiem, kas ir Latvijā viena no iecienītākajām saldūdens zivīm, arī viņam pašam. Šis ir tāds izaicinājums nākamajā gadā, kad pilnīgi oficiāli mēs varam sākt lietot Eiropas gastronomijas zīmolu, mēģināt atrast savu garšu, savas teritorijas garšu, jo, kā zināms, Valmierā turismā popularizē pilsētu un apkārtējos novadus. Tā būtu tāda identitātes zīme. Iespēja kļūt par Eiropas gastronomijas reģionu 2017. Gadā Rīgas Gaujas reģions, kurā vadošais partneris ir Rīgas turisma attīstības birojas, bet sadarbības partneri Valmiera, Cēs un Ziguldas novadi un Gaujas nacionālā parka klasteris ieguva pagājušā gadā. Un visiem kopīgi ideja ir popularizēt tos produktus un izaivielas, kas ir pieejamas pašu mežos, upēs un pļavās. Tā nākamā norise plānota jūnija beigās, jūlija sākumā Vaidavā, kur 17 valstu mākslinieki gatavos vietējā sarkanā māla trauku sēdienam.